Raidījumā atcerēs lāčplēšu šoreiz stāstīsim par ģenerālu Pēteri Radziņu. Tieši viņa 135. Dzimšanas dienā 2. Maijā viņa dzimtajā Valkas pusē notika ievērojamā Latvijas armijas komandiera atceres pasākums. Tāpat apmeklējām Valkas novada kapus, kuros pēc pašvaldības iniciatīvas pie visām lāčplēšu kapu kopiņām uzstādītas piemiņas zīmes. Savukārt Raunas apkārtnē apmeklējām lāčplēša kara ordeņa kavaliera Jāņa Mekšas cīņu vietas. Šeit Valkas novada Lugažu pagastā reiz atradās vīndeģu mājas, kurās pirms 135 gadiem dzimis ģenerāls Pēters Radziņš. Šogad māja sākumā šeit norisinājās viņam veltīts atceres pasākums. Vietā, kur reiz atradās labi iekopta saimniecība ar 11 ēkām, tiem laikiem modernu aprīkojumu, nu vairs pāri nav palicis itin nekas. Par to, ka tas viss tereiz bijis un ka šī ir vieta, kas Latvijā devusi izcilo karavīru Pēteri Radziņu, atgādina vien piemiņas akmens. Par tā uzstādīšanu gādājušas ģenerāļa brāļa Jāņa meitas. Pieminot ģenerāļa 135. Dzimšanas dienu, skanēja atmiņu stāsti, tika vērtēts viņa devums Latvijai. Kā viņa brālis stāstā, tad jau viņš jau no bērnības dienām jau zinājis, ka viņš būs virsnieks. Viņš gribējis būt virsnieks un viņš uz to ir tiecies. Tad, kad viņš pabeidza šeit izglītību Latvijā, viņš devās 18 gadu vecumā uz Viļņu, Junkurs skolā un uzsāka mācības tur. Pabeidzot, pirmās viņa gaitas kara militārā pieredze, viņam iesākās Krievu-Japāņu karā, kurš sākās 1905. Gadā, kur viņš brīvprātīgi pieteicās un bija rotas komandieris. Īpaši lielu kara pieredzi viņš neieguva šeit, bet bija jau piedalījies kara darbībā. Pēc šī kara viņš tika norīkots uz mācībām Pēterburgā, Cariskās armijas ģenerālštāba akadēmijā. Šajā akadēmijā bija ļoti liels konkurss, apmēram 1:30 vietām, un ne daudz latviešu ģenerāļiem ir izdevies šo pabeigt. Viņš pabeidza šo akadēmiju ar izcilību, uzrakstot diplomu darbu, kurš vēlāk tika publicēts ne tikai militārajā mēneša rakstā, bet arī kā atsevišķa mācība literatūra par rezervas karavīru izmantošanu kaujas operācijās, bet kā atsevišķa mācība grāmata, kā mācība līdzīgas armijā, kas bija ļoti augsts novērtējums. Pēc šīs akadēmijas tika norīkots uz Varšavu, jau ieņēma pietiekam augstus amatus, un arī šeit pirms Pirmā pasaules kara viņam parādījās interese par aviāciju, kur viņš arī pieteicās un izgāja savus apmācības kursus. Viņš interesējas ne tikai tīri, arī par motoriem un tā tālāk, teiksim, aviācijas. Un arī savos darbos tālāk viņš jau tad jau paredzēja šīs lielās aviācijas nozīmes, kur mums šodien neviens neapšauba. Tas, ka viņš jau viņa vārdi jau rakstot 20. Gadā, bija tā, ka tas, kas uzvarēs gaisā, uzvarēs arī uz zemes. Pirmā pasaules kara laikā Pēters Radziņš īsu brīdi pabija arī Jelgavas frontē, taču drīz atkal devās uz Poliju, vēlāk uz Rumāniju un Ukrainu. Latvijā pēc ārlietu ministra Meirovica aicinājuma atgriezās 1919. Gada oktobrī. 27. Oktobrī Radziņš ieņēma vispavēlnieku štāba priekšnieku amatu, kas ir principā amats, kas nosaka visu šīs plānošanas un tieši atbildes operāciju vadīšanas un tā tālāk. Un tā jau skaitā 2. Novembrī jau bija izstrādāts plāns Bermanta uzbrukumam. 20. Gadā, ko mēs arī tā maz atceramies, notika cīņas par Latgali. Tātad šis bija jāpieņem ļoti ātris lēmums par to, ka jāuzsāk, jo Igaunija bija parakstījusi mieru līgumu ar Krieviju. Krieva armija sāka atvilkt savu karaspēku jau uz Latvijas fronti. Un te Radziņš saprotat, ka vieniem tomēr tik nebūs. Ar parādās viņa stratēģija lielās spējas tiesa Latgales atbrīvošanās. Un es pat teiktu, ka stratēģi, taktiķi un operācijas vadītāji apvienot vienā personā, kas ļoti reti ir īstenībā. Un viņš arī veda sarunas ar Polu armiju un kopā ar Poļiem izstrādā šo te plānu un uzsāk Latgales operācijas. Tātad sakaujot sarkano armiju, kura pirms tam bija uzvarējusi visas cariskās armijas. Tātad. Arī brīnišķīga uzvara, brīnišķīgi vadīts. Par ieguldījumu Latgales atbrīvošanā Radziņu 1920. Gadā paaugstināja par ģenerāli. Šī paša gada 13. Augustā viņš bija pirmais, kuru apbalvoja ar 3. Šķiras lāčplēša kara ordeni. 2. Šķiras lāčplēša ordeni viņam piešķīra 1927. Gadā.
1920. Gadā Radziņš no dienesta atvaļinājās, taču pēc 4 gadiem pieņēma piedāvājumu staties jaunizveidotajā Latvijas armijas komandiera amatā. Kā daudz arī virsnieks savās atmiņās atgādā, 24. Līdz 28. Gads ir viena no ražīgākajiem gadiem Latvijas armijā. 28. Protams, ka to arī redz lielnieki. Viņš ir savos uzskatos nacionāls, tieši, nelaipo. Ja ir problēma, viņš par viņu runā, un nav pārāk ērts politiķiem. Un arī, teiksim, no otras puses, arī no Krievijas puses, saprotot viņam lielās dotības, tiek arī veidotas pret viņu, teiksim, operācijas, nomelinošanas, tā varētu teikt. Un dažādi šo te sociāldemokrātu, komunistu un šo te Krievijas aģentu, un arī varbūt dažādu avantūristu, labēju avantūristu, izmantojot Radziņa vārdu dažādās darbības, noved no tā, ka viņš 28. Gadā tiek atbrīvots no paša vēlēšanās no amata. Kas, protams, iztaisīja diezgan lielu viļņošanos virsnieku sabiedrībā, bija liela neapmierinātība. Arī ģenerālis to uztvēra ļoti sāpīgi. Ģenerālis mira 1930. Gada 8. Oktobrī un ir apglabāts Rīgas brāļu kapos. Visi viņa apbalvojumi tolēk tika nodoti toreizējam kara muzejam, diemžēl līdz mūsdienām tie nav saglabājušies, tomēr muzejā glabājas daži viņa dokumenti. Savukārt Valkas muzejā apskatāmas tās nedaudzās lietas, ko izdevies saglabāt Radziņa brāļu meitai. Šīs lietas, kuras nu mēs esam varējuši saglabāt, ir nedaudz, jo tad, kad sākās karš, mēs Vīnedzēs, kur Radziņš ir dzimis, palikt nevarējām, paņēma līdz tikai visu nepieciešamo, bet tā kā Radziņa brāļu meita ļoti mīlēja savu onkuli, tad viņa paņēma līdzi, lūk, viņa ģenerāļa uzplečus, un tie tik ļoti rūpīgi labāt visu laiku. Te ir viņa krūzītes, visvairāk viņam patika lūdzu šī krūzītā lielākā, un kas jāsaka, viņam ļoti patika skaistas lietas. Viņš arī uz Vīnedzēm, kur dzimtā māja, veda daudzus priekšmetus, kur, protams, viss ir aizgājuši bojā, nekas nav palicis. Godīgi teikšu tā, palicis ir tikai tas, ko Radziņa brāļu meita ar savu mīlestību ir saglabājusi. Un te ir koferis, liels un varens, kāds mūsdienā vispār nav, atrodams ar burtiem PR, un ar šo viņš brauca visos savos braucienos. Bet tad, kad atgriezās mājā, tad viņš šo koferi atstāja stacijā, un pirmais darbs, kur viņš gāja uz kapiem pie mammas. Teiksmes kundze stāsta, ka viņas māma savas atmiņas par ģenerāli arī pierakstījusi. Tas ļāvis par vectēva brāli uzzināt daudz vairāk. Radziņš bija cilvēks, kurš nemīlēja daudz runāt. Viņš pateica vienu teikumu un ar to pietika. Bet tai pašā laikā viņam ļoti patika būt sabiedrībā. Viņš bija ļoti sabiedrisks. Tur viņam patika anekdotes stāstīt un klausīties. Bet viņš nekad nerunāja par politiku un nekad nestāstīja par armiju. Tas viņiem nebija. Un tad viņam ļoti patika darbi laukā, ārā. Viņam ļoti patika ābeļdārs. Viņam patika no rīta skatīties, kā rasā krīt āboli. Tā kā viņam tā zeme, pat tad, kad viņš bija prom, ja atbraucot uz Vīnedzēm, viņš jutās bezgalīgi priecīgs un laimīgs. Ģenerāļa brāļa mazmeita, gan atzīst, ir sāpīgi, ka viņa piemiņa nav iemūžināta valstiskā līmenī. Par viņa devumu Latvijas brīvības izkarošanā tiek runāts pārāk maz. Tiesa jau viņam dzīvam esot ģenerāļa atziņas un uzskati nevienmēr tika pieņemti. Radziņš arī kā analītiķis viennozīmīgi teica, ka miers nebūs, ka mums būs karš ar Krieviju. Tāpat viņš paredzēja principā Ribbentrop-Molotova paktā, tad Krievijas un Vācijas savienība, kā neizbēgam viņš rakstīja, būs ASV un Japānas karš, kā saka, viņš paredzēja šo lielo karu un viņš ļoti uzstāja, ka mums armijai jādot visu iespējamies. Tāpat viņš arī apzinājās to, ka bez koalīcijas, bez sabiedrotiem, ja mēs nespēsim aizstāvēt vieni paši savu valsti. Viņš arī bija vēl pēc kara Rīgā veidoja bija šī Baltijas valstu savienība, kur sastāvā bija 3 Baltijas valstis – Somija, Polija un Ukraina. Šo savienību viņš un arī
rakstīja par Ukrainas ļoti lielo lomu šajā savienībā militārā, ko jau būtu izdevies izveidot, gan jau otrais pasaules karš būtu izskatītos pavisam savādāks. Šobrīd norit ģenerāļa Pētera Radziņa biedrības dibināšana. Tās pirmais mērķis būs grāmatas izdošana, kurā apkopots ģenerāļa savulaik rakstītais. Esot Valkas pusē, nevarējām nepieminēt kādu novada pašvaldības veiktu svētīgu darbu. Visos novada teritorijā esošajos kapos pie ikvienas kopiņas, kur radus slāčplēšu kara ordeņa kavalieris, uzstādīta piemiņas zīme. Šis darbs sākts jau pirms vairākiem gadiem ar domu iezīmēt tās slāčplēšu atdusas vietas, kuras vairs netiek koptas. Slikta ir tā tauta, kas neciena savus varoņus, un skaidrs, ka padomu okupācijas laikā bija tuvinieki, kas pat slēpa to, un arī mums bija viena situācija, ka tuvinieki atteicās, ka šo plāksni liek, lai arī jau brīvvalsts bija diezgan ilgi, bet tomēr tās bailes no tā, ka pēc tam atkal var nākt represijas, ir dzīves. Bet savukārt, ja tu vienkārši aizmirsti šos cilvēkus, tad faktiski tu iespļauj sejā tiem cilvēkiem, kas bija varonīgi, kas atdeva savu dzīvību. Par Latviju, jo Valkā jau mēs savulaik sākām tautas frontes laikā atjaunojot piemineklu brīvības cīņās kritušajiem, kas arī savulaik pirmais Latvijā tika uzstādīts, un arī viens no pirmajiem, ko okupācijas var nogāza, sabojāja un apraka. Pirmā plāksne tika uzstādīta 2002. Gadā, un tad pakāpeniski katru gadu tas plāksnes skaits vairojās, vispirms Valkas pilsēta, pēc tam Vīciems, pēc tam Aumeistari, tad Ērģeme, un tagad plāksnes ir uzstādīts 23 lāčplēšu kara ordeņa kavalieriem. Ir vēl daži, kuru kapa vietas mēs nezinām, bet kur muzejs strādā, lai noskaidrot, lai mēs varētu pilnīgi visiem uzlikt šīs piemiņas plāksnes, jo skaidrs, ka šie cilvēki ir pelnījuši, lai viņus atcerās. Un jāteic, ka Ziemeļlatvija vispār ir izteikta ar to, ka tā kā šeit bija Ziemeļlatvijas brigāde, šeit ir ļoti daudz brīvības cīnītāju, kuru gaitas arī nav tā līdz galam zināmas, jo šī brigāde tomēr bija atsevišķa vienība un nevienmēr arī pēc tam oficiālajai varai bija gan ērta. No jau lielākā darba daļa paveikta, izdevies apzināt tikpat kā visas lāčplēšu atdusas vietas. Muzeja speciālisti gan atceras, kā meklējumi noritēja pašā sākumā. Sākumā pirmās kapu vietas mēs meklējām ar kolēģiem kopā. Es nebiju viena, tas noteikti jāatzīmē. Mēs burtiski gājām pa cimzas kapiem, pa katru celiņu un mēģinājām atrast pēc tām plāksnītēm, kam agrāk bija vai piemineklis ģimenes kapos. Un tā mēs atradām, tiem, kam bija, tos mēs atradām, bet tiem, kam nebija, tos tad es meklēju dažādāk. Tad man palīdz dzimtsraksts nodeļ un radiniekus mēģinu atrast vai kādam pazīstamam vai nezinu parādīt, kur ir apglabāts, visādāki. Un tāpēc jau ir daži vēl neatrasti. Bet kā jūs šķiet izdosies atrast? Grūti pateikt, varbūt izdosies. Es ceru, ka izdosies. Jāatzīst, šādas aktivitātes iedvesmo un jācer, ka tomēr sarosīsies arī pašvaldības, kurās savu varoņu godināšanu un, piemēram, viņu kapavietu sakopšanu un atzīmēšana pagaidām nav prioritāšu sarakstā. Laikam tas ir atkarīgs no tā, kā tu skaties uz savu vēsturi, kā tu skaties uz savu valsti. Mēs jau arī lasot internetā redzam, ka, diemžēl, ļoti daudziem cilvēkiem ir tik daudz negatīvā, ko pateikt vienmēr, bet pozitīvā vienmēr ir vairāk. Vai gribu, protams, tas arī kaut ko maksā, tāpēc tik ilgi tas arī mums ritēja. Tātad vesels 13 gadus tas prasīja, ja, bet tad iesākot pakāpeniski to var izdarīt. Un es, protams, aicinātu tiešām arī citas novadas sekot šim piemēram. Būtu tikai brīnišķīgi, ka visā Latvijā katram lāčplēšu ordeņa kavalierim būtu kārtīga piemiņas vieta un viņš netiktu aizmirsts. Pagājušajā raidījumā jautājām, cik Latvijas armijas karavīri, lāčplēša kara ordeņa kavalieri, bija apbalvoti ar Igaunijas brīvības krustu. Pirmais pareizi atbildēja Mātis Dādzītis. Jūs saņemsiet rekrutēšanas un jaunsardzes centra sarūpēto balvu. Igaunijas brīvības krustu saņēmuši pavisam 50 Latvijas, ne tikai militāra personas, bet arī civiliedzīvotāji, taču lāčplēšu kara ordeņa ieguvēja no viņiem bija 37. Igaunijas brīvības krustu pasniedz par ieguldījumu Igaunijas brīvības cīņās, kā arī Pirmajā pasaules karā,
Krustam bija trīs šķiras, kas sadalījās vēl trijās pakāpēs. Šis apbalvojums tika izveidots 1919. gada 24. februārī, un apbalvojuma pasniegšana notika līdz 1925. gadam. Nu, pastāstīsim vairāk par vienu no šiem Igaunijas brīvības krusta kavalēriem, Jāni Mekši. Tikāmies gan ar viņa mazdēlu, gan paceļojām pa Raunas pusi, kur notikušajās kaujās piedalījies arī Jānis Mekša. Jānis Mekša dzimis 1890. Gadā Smiltenes pagastā Vecnaužēnu māju saimnieku Jēkaba un Karlīnas ģimenē. 1915. Gadā viņš iesaukts Krievu armijā, līdz 18. Gadam dienējis latviešu strelnieku formējumos. Nelieli ieskat šajā laikā sniedz ģimenes saglabātās fotogrāfijas. Viņš īsi pirms iesaukšanas cara armijā aprecis ar manu vecomāti, Elzu Mekloni. Un, kad mans tēvs, kad piedzimis 1916. Gada 2. augustā, viņš jau ir armijā, tad savu dēlu redz tikai kādā atvaļinājuma laikā. Un te dažas fotogrāfijas ir, kas ir saistītas ar cara armiju. Diemžēl tur nekāda uzrakstu nav. Tas ir trīs fotogrāfijas, varētu būt kaut kur Tīreļpurs vai Nāvs sala. Divas fotogrāfijas ir no Latvijas armijas, tātad brīvības cīņām. Uzrakstu nav, neko nezinām, kur tas ir, kas tas ir par armijas vienību. Te viņš ir kopā ar arī Lāčplēšu kara ordeņa kavalieru Vārnu. To man vecāmā teica un arī pastāstījā Lāčplēšu kara ordeņa kavalieru grāmatā. Tad jā, tāds ir bijis vēl vecāmāts stāstīja, ka viņš, acīm redzot, tas nav saistīts ar tām cēskaujām, iznesis uz pleciem, ka tas Vārnu bijis ievainots ir. Jānis Mekša bijis varonīgs karotājs, apbalvots arī ar 2., 3. un 4. šķiras jūra krustiem. Tie gan nav saglabājušies, jo savulaik nozakti. Induls Mekša stāsta, ka arī padomi gados zinājis par vectēvu kara gaitām un to, ka drēbjus kapīgi labās kastīt ar viņa saņemtajiem ordeņiem. Par viņa apbalvošanu arī Igaunijas brīvības krustu mazdēls atradas rakstus tālāka periodikā. Avīze Latvijas kareivs, 25. Gada 8. maijs. Un te ir raksts nosaukums ir Ēstijas brīvības krusta pasniegšana mūsu karavīriem. Un te ir arī, te viņš ir minēts kā diškareivs Jānis Mekša. Un tad vēl te ir no Lāčplēšu kara ordens ir piešķirts, te ir ceturtdien, 5. novembrī 1925. Gadā. Tad numurs ir Lāčplēšu kara ordenim 1887. Jānis Mekša mira 1948. Gadā un ir apglabāts Smiltenes kapos. Viņa mazdēls veltījis daudzus gadus savas dzimtas vēstures apzināšanai, izzinātas 10 paaudzes līdz pat 18. Gadsimta sākumam. Interesanti, ka vārdnīcās atrastas pat uzvārdu skaidrojums. Mekša – koka karjote, koka lāpstiņa. Nu, mīkstinātais sarkā jau lietojinies. Karrote, bet karjote, jā? Tad, nu, kāpēc tāds uzvārds, tas jau neviens nenoskaidros. Lai uzzinātu vairāk par kaujām, kas 1919. Gada jūnijā norisinājās Jaunraunas tūmā un par kurām Jānis Mekša tika apbalvots ar Lāčplēšu kara ordeni, kopā ar atviļināto pulkvežu leitnantu Evaldu Krieviņu devāmies uz Raunas pusi. Pat laban mēs atrodamies Lindenhofā, tagad to sauc par Liepas muižu, un šajā Lindenhofu tai laikā bija slavena ar to, ka atrodas samērā valdošā augstienē. Tai laikā šo augstieni sauc augstums 53 vecajā valodā. Un, kā jūs redzat, šai augstienē ļoti liela stratēģiska nozīme, jo redzamība ir ļoti laba visos virzienos. Tad šo ēku te apkārtējo, kas ir sabūvēts, nebija. Šeit bija klaji tīri lauki, redzamība bija ļoti laba. Un Liepas muiža ir galvenā vieta, kur tika formēts otrais cēsu pulks. Jānis Mekša tajā laikā jau bija karojis 5. Zemgales pulkā, trīs jūra krusta kavalieris un liela frontas pieredze. Un tādēļ jau, kad formēja jaunās vienības, vienmēr lika vecos karavīrus, un tad viņiem lika klāt jaunos. Iedomājieties, divu nedēļu laikā praktiski
zemnieks pa karavīriem iztaisīt nav iespējams. Liepas muižas apkārtnē pulks tika izretināts ļoti garā frontes līnijā, ko ar toreizējiem pašu spēkiem noturēt nebija iespējams. Pozitīvais bija tas moments, ka igauņiem uz dzelzceļa atradās trīs bruņu vilcieni, tā saucamie bruņu vilcieni, kas ar uguni praktiski noturēja šo te galveno Valmieras virzienu. Un katram bruņu vilcienam bija arī desanta vienība, un tāpēc latviešu pulu bataljons, kas cīnījās šeit no Gaujas līdz tur mežā iekšā, līdz Silkalnam, faktiski to fronti varēja noturēt. Diezgan smagi, bet varēja noturēt kādu brīdi. Tagad mēs atraudamies Raunas ielejā. Pa kreisi no mums, tajā mežā, kur mēs pābraucām, tur ir Raunas upītes ieleja. Pa labi no mums kalnā ir Jaunraunas muižu komplekss. Jaunraunas muižu komplekss atradās 1. Bataljona komandpunkts un 7. 8. Rota, kas atradās rezervē. 8. Rota ir tā saucamā slavenā skolnieku rota. Un skatoties tālāk pa labi, ir šis milzīgais klajums. Kaujas laikā bataljons tika sašķelts divās daļās. Un pa šo ieleju atkāpās tā bataljona daļa, kas atradās pozīcijās gar Raunas upi. Jo viņus vienkārši artilērijas uguns un ložmetēja uguns sašķēla divu daļās, un viņi bija spiesti atkāpties šai virzienā. Ja mēs skatāmies tagad, kas mums aiz muguras tajā virzienā, tur ir Liepas muiža. Liepas muiža arī bija smaga kauja tajā brīdī. Un tāpēc tie, kas atkāpās 1. Bataljona karavīri, kas atkāpās šajā virzienā, arī baidījās, ka nokļūs ielenkumā, ka vācieši ienāks aizmugurē no Liepas muiža pusi. Jaunraunas muižā vienā no ēkām šobrīd saimnieko Māris Niklass. Viņš stāsta savulaik brīvības cīņās piedalījies tēva brālis. Savukārt viņš pats gādājas, lai šie notikumi netiktu aizmirsti. Esmu arī Cēsu pulka skolnieku rots, viens no tradīcijas šīta ceļošā piemiņas karoga tradīcijas atjaunotājiem. Un es tikai, kad jau es to tradīciju biju atjaunojis un pētīju, pateicoties tieši pulkušu leitnantam, pētīju skolnieku rotas cīņu ceļu, jā. Tad nokonstējām, kad redzat, cik es esmu vēsturiskā vietā nonācis. Šī pulka karoga tradīcija atjaunojas un atrodos dažus simtu metru attālu no tās vietas, kuras Cēsu pulka skolnieku rota ir nakšņojis. Tāpat bijušā Cēsu novada teritorijā kopā ar vietējām pašvaldībām apjaunotas 14 brīvības cīņu piemiņas vietas. Māris Niklass darbojies arī, lai tiktu atjaunots uzvaras piemineklis Cēsīs. Par visām aktivitātēm saņēmis arī Igaunijas valsts apbalvojums. Taču braucot pa Cēsu Raunas lielceļu tālāk, piestājam Grauzu mājas apkārtnē, kur tad arī notika kauja, par kuru vēlāk ar Lāčplēšu kara ordeni tika apbalvots Jānis Mekša un vēl vismaz 4 karotāji. 21. jūnijā vācieši sāka artilērijas apšaudi, šaujot diezgan pavirši. Vairāk psiholoģiski, jo viņi zināja, ka pulks nav kaujās rūdīts, nav pieredzes kaujas, un pēc tam vēl sāka pielietot ķīmiskās kaujas vielas, gāzes, šāviņas. Sākās panika, un tajā brīdī nepieredzējušie karavīri sāka vienkārši panika atkāpties, jo no gāzēm bija bailes, un tas izskatījās diezgan iespaidīgi. Problēma bija tajā par labu bija, ka vācieši uguns nebija koncentrēti, un tās gāzes vairāk bija psiholoģiski ietekmi. Un šajā brīdī, tā kā Cēsu pulks tika formēts arī no bijušajiem latviešu strēlniekiem, kas bija gan sarkanie, gan parastie, bija pārbēguši ļoti daudz, un viņiem bija frontes pieredze. Un viņi tieši tie bija, tā skaitā Jānis Mekša, bija tie, kas šai brīdī šo fronti noturēja. Un tā kā latviešiem nebija smago ložmetēji, bija vieglie ložmetēji, Matsena un Luisa sistēmas, tad Jānis Mekša personīgi ar rokas ložmetēju pārņēma vada komandēšanu, būdams seržants, un faktiski sedza savu karavīru atkāpšanos. Tagad mums tikai varam minēt, vai tas ir bijis te no Staļu laukā, vai šeit Grauzu laukā kaut kur. Pētot šīs kaujas vietas, Evalds Krieviņš un viņa doma biedri atraduši arī toreiz veidotos ierakumus. Ierakumus centās rakt šaušanai stāvus, tātad ierakuma līnija iet pa šo paugu apkārt, tāda lokveidā. Ja?
lai, jo, kā jūs teicu, nākošie ierakumi ir tur tālākais upīts, ienaidnieks te iet iekšā, kaut iespraucas starp ierakumu līnijām, tad te var veidot tā kā riņķveida aizsardzību šajā augstienē. Vācieši uzbruka no tās puses, bet mežā jau bija ļoti grūti te pateikt, kur te kā bija, jo visa tā lieta, kā jūs teicat, tā nebija vienāda aizsardzības līnija, viņa bija saraustīta gabaliņos tādos posmos. Un tas bija problēmas, ka nebija sakari savā starpā, ja dzirdēja, ka tur ir šaušana, tad nezināja, kas tur notiek. Un tad tieši kā Jānis Mekša vecie karavīri bija tie, kas turēja šo aizsardzību, tos jaunos savāca kopā. Induls Mekša teica, bija interesanti apmeklēt vietas, kur savulāk cīnījies viņa varonīgais vectēvis, par kuru sasniegumiem vienmēr bija lepnums. To jau var gandrīz teikt kā dieva dāvana. Jā, ne, nu, protams, nu, arī mans tēvs glabāja šos ordeņus un Latvijas karogu mājās glabāja tādu nu, nelielu formātu. Un, nu, tā kā viņi tika saglabāti, viņi netika nekur aiz bailēm likvidēt. À, vienīgi gan, kad vecā māte bija sadedzinājusi, bija tāds žurnāls Lāčplēs 30. Gados, un vecais tēvs bija pasūtījis, To gan laikam viņi teica, kad ir sadedzinājis. Nu, tas kaut kāds lielākais kā žurnāls kaut kā. Nu, aiz bailēm, ja kāds nāks, skratīs, nu, bet ordeņi varbūt kompakti kaut kur var noslēpt, un tie bija saglabājušies, jā. Tā kā arī, kad bija manai meitai Mārai, bija pasākums pirmajā, otrajā klasē brāļu kapos, tad Es arī biju aizbraucis līdz, tad arī bērniem parādīt reālu, oriģinālu Lāčplēša kara ordeni. Bet nu jauns konkursa jautājums. Kādu svarīgu ar brīvības cīņām saistītu likumu 1921. gada 30. Septembrī pieņēma Satversmes sapulce? Atbildes gaidīsim līdz 20. jūnijam e-pastā redakcija @RTV.lv vai pa tālruni 263 280 063.